pakāt ir ceturtais nolūks, šajā laikā mums skatīšā ir raidījums dzirdēvots. Šajā raidījumā mēs runāsim ar jau ļoti pazīstamu cilvēku mums. Tas ir Valdis Tilgals. Sveiks, Valdi! Labvakar! Un vēl viens kolēģis, kuru es vēl nepazīstu, bet tūlīt iepazīšu, un tas ir Ilmārs Vinters. Un abi divi jūs kopā, un es esmu Ines Haidemans. Tātad mēs savstarpēji tagad esam jau tā kā iepazinušies, un būtu jāsāk arī kaut ko darīt tālāk. Tātad pirmais jautājums ir, varbūt Valdim kā cilvēkam, kurš vairāk pazīst mani, jā. Un tātad kopā ar Ilmāru, jā. Ko tad jūs īsti galā šodien gribat sataisīt šajā raidījumā? Tieši ir pāris lietas, par ko var runāt. Par laiku, jā, šodien ir ļoti skaists pavasara saulainis vakars, jā, var teikt, nāk, jā, bet tomēr saule ir jauka. Nu, un tā kā par laiku vairs nav ko runāt, sāk runāt par mākslu, jā. Mums tā kā ir doma šodien parunāt par mākslu, jo ar Ilmāru mēs esam kopš bērnības kaimiņi bijuši, un Ilmāra tēvs ir pazīstamais mākslinieks Edgars Vinters. Tā kā māksla mums ir bijusi ļoti tuvu, esam redzējuši, taču māksla ir dažādos veidos, un šodien mēs te paskatīsimies, kā māksla varbūt plašākā aspektā paskatīties, un Ilmāram šī sakarā noteikti būs kas sakāms, ko Ilmārs saka par mākslu. Jā. Nu, ar mani var runāt arī par šādu tēmu, kā Valds pašreiz teica, teiksim par tēlotāju mākslu, ar mani var runāt par kino mākslu, tāpēc, ka es ilgstoši gadus es nostrādājis Rīgas kino studijā kā apgaismotājs un diezgan daudz pabraukājis apkārt un piedalījies daudz kino darbu uzņemšanā. Nu, un, protams, arī par mūziku, tās būtu tāda pamatēmas, teiksim, par, nu, kosmosu, astronomiju, tas laikam nebūtu tas īstais temats. Nu, visi temati ir labi un derīgi, ja, bet katram jāizvēlās kaut kādu prioritāti. Nu, un kas tā būtu tavu prioritāti, Ilmār? Man prioritāte, protams, attiecībā ar šo pašu glezniecības jautājumu, par tik, cik nu tēvs bija mākslinieks, tad es visu mūžu saudzu tādā attiecīgi konkrētā vidē, un tas uz mani atstājas ir zinām iespaidu, bet vienīgais tā lietas būtība jau ir tāda un sekojoša, kad pamatā tas saistās ar realistisko glezniecību, jo par tik, cik tā man ir bijusi visu laiku apkārt, tad, nu, katrā gadījumā tie daži citi strāvojumi man nav tādi gluži pieņemami. Nu, un tad vairāk vai mazāk svešādi, un tā kā, nu, es par viņiem nevarētu būt kompetenci izteikties. Tu varētu domāt, ka tie tādi modernismi vairāk. Jā, pilnīgi pareizi. Man te var jautājums, Ilmār. Jā. Nu, redzi, Daugavpilī Rotko tiek celts debesīs un tādos augstumos, bet man viņa tie smērējumi, kaut kāds melns noklāts krāsu vienkārši pamatne, un tas ir tot mākslas darbs. Man izskatās, ka tur kaut kas nav kārtībā, vai ar galvu, vai kādiem tās ir tīri finansiāls intereses, vai kas. Man interesē, lai tu tā mazliet viņu pastāst, un pasties ģēnī lomā, un kaut kādi šie smērējumi maksā tur pa 10 miljonu, 15 miljoni, jā, kā tev liekas? Es jums, Juri, pilnīgi piekrītu, jo tas ir tiešām, tas arī nav mans lauciņš, un katrā gadījumā, nu labi, katrs, teiksim, ir samaitāts tā, kā viņš ir samaitāts, un kā viņš ir aug, un tiešām ar šo pašu Rotko, tāpat ar Šagālu un dažiem citiem ebritotīs pārstāvjiem, tur tā lietas būtība ir tāda, kad, nu, tik tiešām, arī tas pats Pikaso starp citu, ar viņiem ir mākslīgi uztaisīts kaut kāds tāds biznesa projekts. Piemēram, man bija tēvam savā laikā viens paziņa, kad laikā viņi bija šķīrušies un viņš dzīvoja Francijā, un tad viņa rokās bija nonākusi kaut kur iznākusi saraksta starp Picasso un viņa draugiem. Nu, un tāds rezultāts bija ļoti vienkārši un elementārs, ka vienkārši Picasso sākumā strādāja tā ļoti realistiski ar izkopu dzīmējumu šādā veidā. Un tad pēkšņi, kad viņam netīšām gadījās kaut ko šitādu te radīt, tad, un kāds to nopirka, viņš izdomāja, ka tas ir labs tāds biznesa projekts. Jā. Tālūk, tas ir mans viedoklis. Jā, nu redzi, tātad mākslinieki daudz un dažādi un stili un veidi un viss, kas ir stipri dažādi. Tātad tu esi, nu, jau no tradīcijas, jau no, kā saka, no bērnu kājas,
jau vecāk izauklēts, jā, no tādā realistiskā tradīcijā, ne? Jā, bet redziet, ja visu laiku ir dzīvots tādā vidē, tad katrā gadījumā to ņem un sevi akumulēja busūts, teiksim, vienkārši, kā mēs to vēlamies pareizāk pateikt. Bet, teiksim, tas, protams, es paskatos, vai es aizies kādu izstādi, bet tajā pašā laikā vienkārši, nu, rodas jautājums vienkārši, vai tas tevi uzrunā. Tas uzrunā, ja vienkārši aiziet tikai ķekstīši pēc, ka tu esi bijis. Un tāpat kā ļoti daudzos, teiksim, kaut kādos kultūras pasākumos, cilvēki ierodas tikai tāpēc, lai viņi būtu atzīmējušies, lai viņi būtu, teiksim, pēc tam fiksēt kaut kur dzeltenā presē, vai tādu, vai šavējādi. Nu, un tad viņi ir priecīgi ieraugot savas fotogrāfijas, attiecīgo ilustrēto žurnālu slējās. Tai pašā laikā, vai viņi ir ļoti priecīgi par to, ko viņi ir redzējuši, dzirdējuši, tas attiecās arī uz mūziku, nu, vienalga uz kādiem kultūras pasākumiem. Tas ir tā, bet, nu, galvenais, nu, lietošu svešvārdu pozicionēt sev. Jā, jā, jā. Na jā, tas tā ir un... Tā zīmēšanās, jā, un tāds milzīgs pārspīlējums kaut kur, un ja nu viens tur tāds modas mākslinieks, jā, nu ir kaut ko tur tā teicis, un tur tagad veseli ažiotāži apkārt tiek sacelt, jā, un būtībā es nerunāju tur pa biznesu, jā, bet nu, vienkārši, nu tāda kaut kāda, varbūt kaut kāda bežiedzīga ažiotāža, ja, kad kaut kādiem krās plankumiem, nu, visko jau var iztēloties. Var iztēloties, un es negribu teikt, ka tas ir vai labi, vai tas ir slikti, nu tas ir savādāk katrā ziņā, ja, vai tas ir labāk vai sliktāk. Jā, nu, tas ir tas, ko tu teici, vai ne, par to svešvārdu, par to pozicionēšanos, jo, ne? Jā, nu, tāds svārdiņš izpruka. Jā, jā, jā. Jūras jau būs dusmīgs, ka nelieto latviešu vārdus. Ne, nu... Varbūt par to realistisko, ko Ilmārs pieminēja, jā, jā. Ja? Jo tieši šis aspekts, un tik es varu daudziem vienkāršiem latviešiem, teiksim, ļoti pat patīk tavu darbi. Ka viņi ir ar to, ka viņi ir ļoti vienkārši saprotami. Tu paskaties un tu saproti, ka tur ir tas tā puķa vai tur ir tas koks un tur tā upīte un es atceros, ka tavs tēvs arī stāstīja, vai ne? Reku arī ir tā, reku ir tas celiņš un reku tas koks un paskaties, cik viņš skaisti izskatās tajā glaznā, vai ne? Un katrs var dabūt savu. Man piemēram ir palaimējies, jo daudzas manas mammas stādītās puķas ir vinter glaznās, jā. Un viņš man arī speciāli pat pasniedz vienu puķu vāzi uzglaznot, kas ir ļoti skaisti. Man viņa ļoti patīk joprojām. Kā ir ar to realistisko? Cik daudz bija mākslinieku? Ar to realistisko ir tā, ka vienkārši, teiksim, nu, šī te nelaika tēva auditorija, teiksim, kas attiecās uz mākslas cienītājiem, tie pamatā bija vidusšķiras cilvēki, tie bija ārsti, tie bija pedagogi, tie bija, teiksim, zinātnieki. Tur nebija tā, ka tie būtu kaut kādi snobi. Ja nu vienīgais kāds kādreiz pēkšņi iedomājas vai dieniņās, viņš ir tik ļoti populārs, un tagad mums arī kaut ko vajadzētu, teiksim, iegādāties savā krājumā, teiksim, no viņa darbiem. Bet tajā pašā laikā, nē, nu ir tur daudz arī tādi cilvēki, kas ir sabiedrībā pietiekoši zinām, kas ir pievērsušies viņa dairadai. Ļoti daudz ir pēdējā laikā bijuši cilvēki no tas sauktās jaunās paudzes, jo tāpēc, kad atkal tur ir tā, kad vai nu viņu vecvecākiem, vai viņu vecākiem ir mājās, un tas, kas tur stāv pie sienas, viņš jau iesēžās prātā. Jūs varbūt tas arī to nenolieks, ka, piemēram, kad, teiksim, attiecībā uz mūziku, teiksim, ja, teiksim, cilvēciņš, kurš tagad ir, nu, attiecīgā, nu, kaut kādā 20-30 gadu vecumā viņa tēvam vai viņa vecam tēvam ir mājās tādu un tādu ierakstu, un varbūt tas viņš sāk aizdomāties, ka viņam tomēr tas hip-hops un visādas šitās te laikmatīgās izpausmes, ka tas, nu, nebūtu tas būtiskākais. Un tad viņš mēģina un pieķerās pie pārbaudītām vērtībām. Jā, nu, pareizi tu saki, jā, pārbaudītās vērtības, tas nozīmē, ka tas ir kaut kas tiešām fundamentāls un pamatīgs, un to tas laika zops arī neņem, tā varētu teikt laikam. Tā varētu teikt arī, jā. Tā,
Ja mēs par mākslu jau, kā saka, par glezniecību pieminējām, parunājām, mākslā jau ir daudz aspektu un daudz veidu, kā mēs ar Ilmāru jau pirms nācām šeit uz sarunas runājām. Jā, jā. Mēs varētu arī runāt gan par teātri, gan arī par mūziku, kas mums pavisam cieši saistīja bērnībā, jo mēs pavadījām diezgan daudz laika un stundas, ja, ka klausījāmies mūziku un plates un kas tanī laikā bija un ieraksts. Un tad vērtējām un diskutējām un mums tur pats vesels pulciņš bija ar mūzikas mīļiem, kas vēl joprojām ir saglabājušies. Nu, tās ir tās pārbaudītās no, vērtības. Tā lietošu svešvārdu adepti. Nu, Ilmār, tev vēl droši vien līdz arī kaut kāds man diskurs ir šis, vai tas, ko jā, vēl paklausīties. Es kaut ko uzlikšu vienkārši, bet jā. Vai tas jums, vai teiksim, vai... raistacīs auditorijai, vai tas būs interesanti. Man, piemēram, paķērās līdzi viena pati, ja pati cik kā valdes teica, jūs klausās arī rietumu pasaulē. Tad man paķērās līdzi, nu pat kaut kur Austrijā izdota 79. Gada grupa Salva skaņa plate, ja tik būtu. Nu, savā laikā mūs viņi, te, tas ir nevis mūs, bet valdība ir viņi gājis caur rokām, man viņi tā pierakstīt un tā, nu tas vienkārši tie, tā laika emigrācijas latvieši. Jā. Ja, piemēram, ja jūs klausās arī zviedru auditoriju, tad, piemēram, interesanti tas, ka zviedru, tas ir latviešu izcelsmes zviedru ģitārists Gundars Rullis, tagad zinām laiku pavadīja Latvijā, un tad viņš arī braukā uz Zviedriju, un tā, nu šeit arī Latvijā, teiksim, tam bluzrok stilam, nu nav tāds ārkārtīgi liels tāds pielietojuma procents, bet, nu, katrā gadījumā cilvēks dara to, ko viņš dara, nu, un tā, jo vispār jau tā mūzikas auditorija ir tāda, ka pamatā viņa, teiksim, balstās uz to, ka, teiksim, katrai konkrētai brigādai, jeb kolektīvam, jeb ansamblim, sauksim, mēs viņu kā gribam, teiksim, ir zināms cilvēku procents, kas tur, teiksim, mēģina sekot līdz viņu darbībai un tā, un tas nav pārāk liels. Bet šobrīd viņi nevar aizpildīt kaut kāds milzu koncertzāles, viņi aizpild kaut kāds vietējās nozīmes klubus, un tas arī nav nekas, tikai dažreiz ir tā skumīgi un īpatnēji, ka dažs vietējās savukārt vietējā rakstura cilvēks izdomā, ka nu es tūlītās būšu zvaigzne, braukšu uz rietumu un tā tālāk. Viņš tā aizbrauc uz tādu pašu kaut kādu maziņu klubiņu, teiksim, kaut kādā Kopenhāgenā vai, nu, teiksim, nu, Stokholmā vai Oslo vai vienalga. Nu, labi, tiek atspēlēs tas koncertiņš, nu, un kas notiekās beigās, nu, tad es neesmu kļuvis pa zvaigzni, un tas jau mani sāk sarūktināt. Jā. Nu jā, redz, tie viedokļi ir dažādi, nu, bet mēs varbūt tad varam kaut kādu ieklausīties kaut ko no tā, jā, tev būs disks, tad jau mēs varēsim arī paklausīties, tas ir tāds tā kā no Austrijas, jā, te. Nē, viņš ir Austrijas spiests, bet viņš ir, jā, bet tā ir Angļu brigāde, kas ir principā ierakstījis vienīgo plati 70. Gadu beigās, tur tas mēs viņu atmontēsim vaļā, nu, varam sākt kaut vai ar pašu piebo. Jā. Lai jūras apskatās, ka, nē, nu, kā tekstiņu uzrakstījuši ir šie, jūrim lasīt negribas. Nu, jā. Nu, Čukčeni čitātiņ, Čukčeni sātiņ. Jā. Nē, nu viņš ir tāds, nu bezšaubīgi no mūsdien viedokļa, tāds panājums gabaliņš, bet no vienalga. Jā, un tā mēs turpinām raidījumu Dzidrabots, kur mums piedalās Valdis Tilgals un Ilmārs Vinters. Un Ins Heidemans te arī ir tais sarunā piedalās, un Jūras Lapinskas te arī mums visādā veidā palīdz. Visādā veidā palīdz, jā. Nu, redz, tas ir kaut kāds gabaliņš, ko mēs tā dzirdējam no emigrācijas laikiem, jā. Gabaliņš no jaunības, jā. No jaunības, tā, jā. To mēs augām, to mēs, kā saka, dzimās tās iespējas, kā jau klātesošie kungi visi zina, tad nu nebija tik milzīgas, jo tāpēc, kad, nē, es nerunāju tādā formātā, es runāju par to, teiksim, kas pašreiz tiek meklēts, tur, teiksim, arī pa visādām enciklopēdijām un tā tālāk, tur visādi, tur, teiksim, krautrok
laika pārstāvi, arī teiksim, tā, ko dažlaps sauc par kontinentālo Eiropu, Beļģi, Dāņi, Holandieši un tādi, kas nu, tajā laikā varbūt tas arī nebija tik ejoši. Es zinu, ka savā laikā gāja runa bija tāda kanādiešu brigāde Offenbach, kuriem slavenākais šis te ieraksts bija tā Mesa katedrālē. Tur tagad viņš ir laikam Kanādas izdevniecē jau pārizdos, tādā ļoti skaistā izdevumā ar visādām bildītēm iekšā, un parādīts, ka vēl cik tur tūkstoši cilvēki ir palikuši ārpus katedrāles, kas nav varējuši tikt šajā te pasākumā iekšā, un tā, nu tas vairāk vai mazāk vienkārši tā tāds no arhīvu variants, jo tāpēc, ka tas nav jebkura, teiksim, mūzika mīloša cilvēka meklētākais ieraksts, bet tā, nu es cenšos, piemēram, personīgi priekš savu šitās fonotēkas meklēt kaut ko tādu, kas ir varbūt savā laikā pagājis garām, un tagad pēc zināma gada skaita viņš varētu, teiksim, manu galmu uzrunāt. Liekam, ko teiks? Grupa Exception. Skaisti, gan pasmaidīja. Gan meldiņi, gan citi. Nē, nu, tu priecīgi smaidi. Jūs man iedeva austiņas, kuras skanēja ļoti kvalitīvi, un te es padomāju, kā mēs mocījāmies, nu, jaunībā, bērnībā, un kāda tā apratūra bija. Nu, man bija diezgan... Vislabākā, protams, bija. Man bija 8,90 niedas, 2 brigi, un tāda sieva nokrauta, vai ne, un tad, protams, mazlietiņu, lai tev baseņi arī būtu, vai ne, protams, augšējiem kaimiņiem bija tā, kā bija, bet, nu, gribējās jau paklausīties. Tieši tā, jā. Tieši tā. Bet skaisti bija taču tā muzika, nu, man uzreiz patīk kaut kā klausīties. Muzika bija skaista, un tas jaunies periods bija skaists. Vēl vien paklausīs. Mocartiņu paklausīs. Jā, lūdzu. Lai iet Turku Mocarts. Mocarts. Nu tā, atkal. Nu, atkal dzirdējām Mocartu. Un droši vien, ka mēs pēc kādu brītiņu klausīsimies vēl kaut ko, jā. Droši vien. Nu, Beethovenu paklausīsimies. Nu, varbūt pārmaiņas pēc Beethovenu, jā. Jā, uzreiz, labi. Nu, lai uzreiz koncertē. Bija lieliski. Ints arī sāks klausīties un smaidīt, un, man liekas, dzīvo līdzi. Ilmārs atlasījis izcilu mūziku. Arī Juris pat saka, ka ir labi bija. Ir bijis labi. Es ceru, ka arī klausītājām un klausītājiem patīk arī Latvijā un ārzemēs. Kā ir Ints? Kā tu jūti? Protams, es jūtos lieliski, jo mūzika ir fantastiska un... Tas ir tas, ka mēs atceramies varbūt it kā jaunību, bet nu, tā būtībā bija, ir un būs, jā, laba mūzika, jā. Un tā ir klasika, tā es viņu varētu teikt. Paliekošās vērtības, kā mēs teicām, jā, jā. Šodien pārcelājam, tā kā... Reku Ilmāram ir vēl kaut kas līdz. Viņam ir kā no pilnības rāga, viņam ir daudz laba lieta. Varam sākt no sākuma, Juri. Nē, vienkārši ir grūti atlasīt, nu, visu tā bagātīgā klāsta, kas atrodas savās rokās, raidījums nav bez izmēra, un tas, teiksim, paša galme arī tur ir varbūt tās tāda, kas klausītājiem nebūtu tāda pārāk mīļa un pieņemam, jo, teiksim, jo ir kaut kāda... garāks saturs skaņdarbi, teiksim, un nedaudz komplicētāk mūzika, un ir ļoti grūts priest, kāds ir šīs radiostācijas auditorijas loks, teiksim, kādu vecumu.
pakāpi un tā, nu, tā kā ļoti, ļoti grūta. Tu jau runā kā DJs, ja, jo savu laiku mēs arī DJ-ojām atcerējies. Jā, mēs esam jau visāds gājiet, jā. Cik gadus tu jau ar mūziku tā esi aizrāvies? Es esmu novediniņos tavā ietekmē, kaut kur tas jau bija sākot 73. Gads, patsmitnieka vecumā, un tā tālāk ar parasto magnetofonu Daina, kāds tajā laikā bija pieejams, otrais derītais ātrums, tad lēnams tika pāriec uz Jupiter 201, kas arī šai pauzē varbūt tas ir pilnīgi sveša lieta, ko vispār tāds no sevis izsaka. Nu, un tad mēs te bišķiņ te pāmpelējāmies. Nu, un pavraukājām arī pa visādiem dažādiem kultūras pasākumiem, koncertiem to starp. Tu jau biji mācījies kultūras darbu. Jā, nu, es mācījos savā laikā kultūras darbu tehnikumā, un tad... Arī 64. vidusskolā. Nu, pirms tam jā, bet tikai ne jau teātra klasē. tā kā tas viss, un tā tas ir. Tad mūsu ceļi uz vienu brīdi pašķirās, jo es sāku aktīvi darboties kinostudijā, un tad valdīm ir citas lietas, un tas, un man bija tie mežonīgie komandējumi ar aktieru kino nepārtraukt pa sākot ar Latvijas teritoriju un beidzot ar visu dārgo skaisto padomu savienību. Nu, un tad, kā lēnām šī te jaukā iestāde šmērli likvidējās, tad, nu, lēnām atgriezāmies atpakaļ pie savām saknēm, respektīvi pie mūzikas. Vienīgais tas, ka tajā laikā jau kaut kas bija mainījies uztverē. Un tāpēc man ļoti grūti pieņemt to, ka Dašlaps mēģina stāstīt, kā viņš ir, teiksim, jau kaut kādu 15-16 gadu vecumā jau bijis milzīgs kaut kāda tur, teiksim, gentle giant fans vai kas tajā laikā, tad šitādi bērniņi vispār nevarēja to mūziku izprast nemazām, ja tas bija pietiekoši komplicēti. Tāpat kā, teiksim, kādos Yes izdevumos, viņus varbūt varēja saistīt tikai noformējums Rodžeram Dīnam Vāku, jo tāpēc, ka viņš bija tāds uzreiz fascinējošs, lai tur pusaudža fantāzija samaitā, tā nu, gluži nevarētu teikt. Nu, lūk, un tad, un, teiksim, tā, nu, tā inteliģentākā mūzika, tā jau nāca pēc tam, tur kaut kur, teiksim, vidusskolas beigu posmē, varbūt tās kaut kādos 20 gados un pāri, un tad atkal pēc tam, nu, šajā laika posmē, kad ir pieeja visam, tad sākās vēlme rasties, atkal meklēt kaut ko tādu, kas tajā laikā ir palaists garām, jeb, kā teica leģendārais Dailis Zigis, tā ir mūsu nozagtā jaunība. Jā. Tā. Nu, ko tu klausīsimies? Nu, uzliekam to Džeinu, varbūt tās intereses pēc. Nu, tas ir uz tādām smagām ēģelēm balstīt. Skatē no paša sākuma. Jā. Nu, un tā mēs atkal esam ar radio. Tā mēs atkal esam radio Merkurs studijā un klausamies tiešā ēterā redzējumu dzidzerots. Un šeit piedalās Valdis Tilgals un Ilmārs Vinters un Ince Heidemans te arī klausās līdz un kaifoja, būtībā saka, kaifoja tiešām par muziku un par neparastu muziku. Jo, nu, daudz cilvēku, kas tagad klausās mūsu klausītāji, nu, viņi varbūt uztver dažādu šo mūziku, ja. Bet to mēs varam uzskatīt par tādu mūzikas vēsturi, ja. Un to, ko šeit atkal Ilmārs Vinters te, cels galda, viņš te atrod aizvien jauns disks, ne? Un viņš tik tā es vienu paciņu vaļā pēc otras. Un tagad mēs atkal liksim un atkal klausīsimies kaut ko jaunu un kaut ko skaistu. Un būtībā tas jaunais laikam ir sen aizmirsts vecais, vai tā nav valdi ko? Protams. Ilmārs, ko saka? Ilmārs saka tā, ka vienkārši pašreiz ir kaut kāds pilnīgi jauns produkts, šis te ansambles Manta. Jā. Varbūt tas Jurim vai Intam arī nebūs ar to bijis saskarsme, bet jā. Nu vienkārši tā intereses pēc par tik, cik... No jā. Varbūt tas, ka tas ir tā, ka vienkārši arī, lai iedzīvotājs, klausītājs ārpus Latvijas teritorijas, teiksim, iepazīstināt ar to, kas pašreiz šeit tā, nu, vai jaunatnes vidū, vai... Jā. Septiņi.
iepazīstināt ar tādām novitātēm, jo šī skaņu plate ansambli Manta Karaliene Anna ir iznākusi nu pat tiešām pāris nedēļas atpakaļ. Nu, viņiem ir tāds savdabīgs īpatnējs skanējums, tā kā tūlītās abi divi kungi, kas vada šo pārraidu, varēs novērtēt, kas ir Manta. Nu, vai tā ir Manta, vai tā nav Manta? Jā, ir Manta. Karaliene Anna ir mirusi. Nu, un tā mēs atkal esam dzirdējuši kaut ko pilnīgi jaunu. Pilnīgi jaunu un interesanti. Un mūsu mīļajām klausītājām un klausītājiem varbūt būs ko brīnīties par šādu saturu mūziku. Un mēs esam šajos raidījumos, dažādos muzikālos raidījumos piedalījušies un ar visdažādākām melodijām, ar visdažādākām muzikām un nu, un visdažādākām gaumēm, bet tieši tas arī ir interesanti, ka mēs varam visu laiku kaut ko jaunu iepazīt. Nu, un pašlaik valdes vēl varētu tādā nu, noslēguma fāzē varbūt mēs vēl kāds 5 minūtes varētu parunāt. Jā, es labprāt par šo mantu, tas man arī bija jaunums, paldies vienmēram par iespēju noklausīties. Nu, man tās sajūtas ir, ka vairāk tur pat ne dziedāja, bet skaitīja, tā kā mantras, un pēc NLP, ja vairākas reizes atkārtot, tad tev tas tā kā iesēžās, nu, tā metoda un tehnoloģija tāda, jāsaka, net gluži tradicionāli dziesma ar melodiju, ja tur tās klavieres fonā, jā, ko Ilmārs saka? Kā? Ilmārs saka tā, kad vienkārši pats par sevi tā nav, teiksim, tas nav produkts, kas varētu tikt izmantot kaut kādās komercstacijās, vai nekā mums te ir pierast pie radio SVH, radio skonta un tā tālāk un tā joprojām. Šī ir citāda veida stacija. Nē, es nerunāju par šo staciju, es runāju par komercstacijām. Nu, lūk, un tur ir tā, ka vienkārši, nu, par tik, cik viņš tomēr šie cilvēki, kas jau pozicionē kā neatkarīga ansambli, tad arī viņa auditorija, nu, viņa gan ir diezgan palielta, arī pašā prezentācijā bija pietiekoši daudz cilvēku un tā, jo cilvēki viņus pazīst, es sevišķi šo te... Tu biji uz prezentāciju? Jā, es biju uz prezentāciju. Šo grupas līderi Edgars Šubrovs, kurš ir zināms jau no senseniem laikiem, no grupām Mazā Garde, Kartāga, Hospitāļiela, Gaujārts, nu, un viņa cīņbiedrs Edgars Mākens, kurš komponēja arī teātru mūziku. Tā kā viņi divatā ņemās ar šī te pasākuma stūrēšanu, tas viss ir jauki, nu, kam patīk, tam patīk, un kam nepatīk, tam nepatīk. Nevar cilvēkam uzspiest katru cenu kaut kādu gaubi, nu. Nu jā, bet te jau ir tā iespēja, galvenais tā ir tā iespēja. Un to garš jau katrs var baudīt, kā nu viņš grib un kā viņš saprot, bet galvenais, ka te ir tā iespēja. Tieši tā, Inns, ka mēs baudam, jo māksla ir tā, ko mēs baudām. Ja? Gan ko mēs iesākām, gan šī vizuālā māksla. Ja? Un pie kā Ilmārs tētis bija, bet Ilmārs pats jau vairāk ir muzikā, teiksim, visu tā dzīve, man liekas, un mēs baudām. Pirms tam kino. Un pirms tam kino, jā. Vēl jau ir aspekts teātris, ko mēs arī šodien gan rīz nepievērtām, bet varbūt, ka mēs varēsim parunāt. Ēter laiks ir beidzies, jau man liekas, to lītās jeb strauji tuvojās beigām. Nu, vēl varam runāt vai kādā bet, citā raidījumā, jo mēs arī varam paturpināt gan par mūziku, gan par teātru, Citā raidījumā es ļoti būtu priecīgs ar Ilmāru parunāt un paklausīties tieši par kīno mākslu. Es atsaucīgs šajā jautājumā, man pie jums ļoti patīk. Par gaismošanas lietām, jo arī es esmu drusciņ aizskārs šīs stīgas, jo arī televīzijā strādāju un filmēju un daudz filmēju un tā kā mums būs daudz interesanti, ko atcerēties. Es domāju, gan, jā, un arī tur var kaut kādas epizodītas no filmu uzņemšanas procesiem apstāstīt vai pārstāstīt, ja kaut kādas kurioza situācijas. Tādas jau vienmēr ir bijušas. Tādas ir vienmēr bijušas visos. Jā.
Nē, nu, divos teikumos vienkārši saprotiet ļoti labi, vai ne, kad, teiksim, ja tiek aizbraukts uz kaut kādu lielpilsētu, nu, kaut vai, teiksim, nu, labi, tur Maskava vai Ļeņingradu vai tā, nu, kaut vai uz Liepāju, kur ir kaut kāda kultūras pasākuma, kur noteikās kaut kas, kur tu var vakarā pavadīt laiku zalīdu atpūšoties. Ja tu esi aizbraucis uz mazpilsētu, kaut kādu tādu mazu miestiņu, kurā tiešām izņemot... specifiskas nozīmes iestādījumu nav, tad nu, protams, tie vakar nogals tiek pavadītas tādā, nu, tādā, plus tādā bohēmiskā gaisotnē, jo nu ne, bet, nu, apmēram uz to modu. Jā. Nu, jā, tā mēs esam aizripojuši gandrīz tūvosies stundiņu, ka mēs būsim arī šo lietu tā kā ierunājuši mazliet un atcerējušies, jo Ja valdes tā labi ierosināja šo lietu atnākt kopā ar Ilmāru. Parunāt par mākslu. Parunāt par stabilām vērtībām, jā, kurām jā. Mēs atgriežamies un atkal ar jaunu skatāmies. Un patiesībā tie var klausīties to pašu muziku. Un vienreiz un vienos apstākļos tu saklausi vienas lietas, un pēc tam tu saklausi atkal citas lietas. Un vēlāk tu vari atcerēties, kāds ir patīkams notikums tiešām no jaunības, kāda jā, mums ir protams, tiešām daudz. Jā, mums ir daudz, jā, visi pārbraucieni milzīgie, ko mēs savā laikā taisījām. Pa dienu 5 Gunāra Grabs koncerts Cēsīs, un pēc tam pārbrauciens ar mašīnu, nelaic kinooperātoru Gvido Zvaigzni, pārbrauciens uz Jāņu skolu Zimanta Kalniņa dienām. Jā. Tas tā kā jā, mēs braukā, divi jā, vienā. Gan uz Kalniņu, gan uz Liepāju, stopējām savu laiku. Jā. Vētrainā jaunība. Tā bija, jā. Taisījām arī diskotēkas arī Rīgā, es atceros, mēs pat, kad mašīnas nebija, mēs ar to laiku Lai Dievs visu atbrīdu bija bijuši. Ar daudz tumbām un daudz draugi, bet toreiz bija kaut kā jautri. Kaut kā bija tāda romantika, nu, tā gaisotne tāda. No, es domāju, ka nu, tāda atspolisim atpakaļ 50 gadus, ja, un tad jau mēs varam atkal runāt par to jaunību vai gadus tāds pirms 50, bet tie jaunieši, kas šodien mums blakus un līdzās ir, ja, viņi jau faktiski tādi paši kaut kur būtībā ir pēc savu gara, tā es varētu teikt. Nu, tā varētu būt, jā, nu vienīgais tas varbūt tas mums tas izjūtas bija pilnīgi savādāks, jo mēs toreiz dzīvojam cits valsts iekārtā, pašreiz viņi dzīvo pie visa gatava, un Nu, labi, jūs grib komentēt. Tagad maksā viss tik, cik maksā. Visi naudas dēļ. Meitenes atdodas naudas dēļ, muzika naudas dēļ, vispārējais. Nu, tad nebija tā, tad bija brīvība. Nu jā, cilvēkiem ir daudz viedokļu un par šīm lietām, kā un kas. Un viens domā tā, otrs tā, un katrs domā kaut kādu savādāk, ja. Bet te jau ir tā burvība tā, ka ir iespējas baudīt to brīvību. Un, nu, jautājums ir tas, kā tu izmanto šīs patiesās vērtības, ja? Tās mūžīgās vērtības, tās patiesās vērtības. Kā tu tiec klāt pie tām lietām un kā tu viņus uztver, kā tu viņus saproti. Tā es to lietu izjūtu pats priekš sevis. Tā arī varētu būt. Protams, ir pilnīgi taisnība. Protams, katrs mēs individuāli uztveram, ja. Katram ir savas vērtības un katrs ievērtējam arī, ko citi sniedz, ja. Jā. Jo, kā jau mēs runājam, mākslas darbi dažādi rada un dažādas. Citus mēs saprotam vairāk, citus netik daudz varbūt. Tad, kad mēs saprotam vairāk, patiesībā tad atklājās interesantas lietas, jo mēs vairāk par kaut ko interesējamies un uzzinām, ja, jo es atceros, ka agrāk ar uz operu ejot, ja tu nezini, kas un kā notiek, kādas ir šīs sastāvdaļas un kas, kam tur jāpievieš uzmanību, tad aizēja un tev nepatīk tas viss. Ja. Tikai tad, kad tu sāc saprast, iedziļināties, jā, uzzināt, nu, iepazīt dziļāk, tad tu sāc baudīt. Nu jā, un te ir tā no tādas kaismīgas baudīšanas. Sākumā varbūt ir
apkārt dažādi tādi cilvēki, ka viņš nemaz īsti negrib ieklausīties. Ja? Viņš jau ir negatīvi ieprogrammēts jau pats par sevi, vai ne, un viņš saka, kas tur būs, un kas tur vispār var būt, vai ne? Tas, ko Juris saka, vienkārši patērētājs. Jā, bet patiesībā, ja mēs šeit tāpat mūsu raidījumos ieklausāmies, un varbūt mēs to nevaram novērtēt uzreiz, ko mēs dzirdam, bet pēc kaut kāda, nu, katam šajā raidījumā ir arī atkārtojums svētdienā pulksten 15.30. Tā tad var pateikt to draugiem, tā skaļāk un lai paklausās, un vienam otram būs pilnīgi jaunas lietas, un būs pārsteigt cilvēki, un daudziem tas arī ļoti patiks. Jā, un lai paņem lielāku stumbu svētdienā, jo tās ēģos labāk skan uz lielām tumbām. Jā. No, tā kā, redz, laiks mums jau ir gandrīz vai aizritējis, un es gribētu jau teikt paldies Valdim Tilgalim un Ilmāram Vinteram, un mēs tā ar Jurla Pinsku, Ins Hēdemans kopā te kaut ko tā arī pierunājām, pārunājām, un tātad mums te iznāca tāds labs kvartetiņš, jā. Zēnkors. Jā. Nu, es domāju, katrā ziņā tāds redzījums ir savādāks nekā cits reizes, jā. Un tieši tāpēc te ir tā burvība. Tāpēc tā viņš vērtība. Ir dzidravots. Jā, tāpēc viņš ir dzidravots. Nu, un tad paldies visiem, un uz tikšanos atkal nākušajos redzījumus. Ar Juri arī. Jā. Paldies.